Modes blogs Style Bubble ir viens no spīdīgākajiem modes blogiem pasaulē. Tas, ko viņu saimniece piemin savā blogā, uzreiz kļūst par hītu visā pasaulē. Pirms diviem gadiem tie bija Mary and Rose, šoreiz Ines Krūmiņa un viņas zeķis. Tev vienmēr tāda mājīga gaisotne, Balda, kā tev izdodās to panākt? Vienkārši es te dzīvoju, droši vien tāpēc. Es nezinu. Es zinu, ka meitene šeit atnāk, un viņas te var pielaikot zeķis vai ne, un papļāpāt arī. Jā, nu dāmas te var, tas ir tāds stūrīts dāmām, bet jāsaka arī ļoti komfortabli šeit jūtās vīrieši, jo viņi momentā tiek tādi... Tā sievietes aura un tā sievietes dvēsele un mīlestība, viņiem uzklūp virsū un viņi te zaudēja vispār galvu. Galvu, jā, viņi zaudēja galvu. A kā tev izdevās mainīt to stereotipu, kad nevajag ikdienā valkāt džīns bikses, bet ka vari uzvilkt zeķes un pat ziemas laikā? Nu, tas ir ļoti, ļoti pakotinoši, ka tu man tā sāki, ka man ir izdevies. Un man gribas ticēt, ka ir vismaz dažas sievietes, kas pateicoties tam, ka viņas nāk bieži pie mums ciemos, ka viņas ir sākušas biežāk nesāt svārkus un mēģināt izskatīties, cik iespējams sievišķīgi. Un šito pāri tam, tikai uzvāc priekšreiz. Otro reizi šodien tā ir. Uz malle. Jā. Man par milzīgu prieku Rīgā ir drosmīgas sievietes. Viņas ļoti labi orientējās modas jaunumos. Viņas, pateicoties tam, ka viņas var mērīt daudz ko, viņas saprot, ka viņām tas kolosāli izskatās. Viņām tas tik ļoti piestāv un ka viņas to varētu nēsāt. Un es esmu piedzīvojusi tādu statistiku, ka ļoti bieži dāmas, kas šeit nopērk zeķis, viņas uzreiz uzvalka un iziet ārā uz ielas. Bieži vien es palūkojos, kāda ir tā reakcija. Viņas pirmkārt reiziet ar augstu paceltu galvu, otrkārt kungi, kas brauc garām, ļoti bieži atskatās. Tā kā es domāju, ka mūsu dāmām nav problēma ar zeķu nešanu. Tas ir tāds spilgtākais jaunums. Tas ir mēnes mīļākās zeķis. Viņas ir tātad ar ziediem. Tas, kas ir interesanti, uz ko man gribētos vērst uzmanību, ka dāmām ir jābūt drosmīgām mainīt. Kā zefīrs, kā debes manna, kā pēlošā zāles, kaut kas tik salds, ka tai pašā laikā nav šķepinoši, bet maiks ir patīkami. Pie šīta tērpa viņi izvēlētos, ka viņi negrib tā zeķis vilkt kājās, tad kā es viņu uzvilktu vienkārši zeķu biks vai būtu plikām kājām, jo ir ļoti silti, tad viņi, piemēram, aplikt to puķi, viņi aplikt šādu te apjostu un arī izskatās ļoti krāšņi, vai viņa piestiprinātu sev kā kaut kādu brošu šeit un iedomājuši, ja viņai ir plikas kājas, tas izskatās uzreiz. Nu, pavisam tāds svaigs tarps. Un ja mēs kritiski paskatītos katras meitenes skapī, tad viņi pilnīgi noteikti atrast kaut ko tam līdzīgu. Ja tā meitene ir pietiekami traka, viņa, protams, ka var arī pamēģināt šo uzlikt uz galvas. Šis te radās sadarbībā ar latviešu modes dizaineru Irinu Košukovu, pats pirmsākums. Pēc tam atvesinājums bija turpinot darbu ar Kaču Hurinu, kad ir radies šāds līdzīgs gaišs modelis, jau papildināts ar zeķituri, kas bija slavenajai modes blogerei mugurā. Šis ir arī viens no maniem mīļākajiem modeļiem, jo viņš taisa uz pusi tievākas kājas. Ā, tas ir tās zeķis, kuras ir tā kā mazs, nu tāds, kā lai... Jā. Jā. Tātad jūs salkat vienu zeķi šādi, un otru ar melno zeķi iekšpusē. Mēs pamēģināsim uzvilkt mēnē. Un no tālum, kad jūs nākat, tad izskatās, ka vienkārši divi tādi tievas brīnišķīgas kājas iet. Bet labākais ir tas, ka viņi var nēsāt arī šādi tē. Dažādas agresijas. Jā, pagriezis priekš un uz aizmuguru, un tas atkal ir tur brīnišķīgs papildinājums garderobē. Kas
tas ir ļoti būtiski, tuvojās pavasars. Vajag atcerēties, ka tagad ir pumpiņas. Aha. Visur, visādos veidos. Latvija tagad asociēsies gan ar skaistām meitenēm, gan ar skaistām zeķēm, vai ne? Jā, un man ļoti patika, Twitterī bija komentārs, ka latviešu Nokia ir zeķes. Man likās ļoti galvīgi.